Esiet sveicināti Rocket Ship Network YouTube kanāla skatītāji. Šis ir šovs ar nosaukumu Nav rēcīgi. Pagājušajā epizodē mums bija pilota epizode un tiešām nesanāca baigi rēcīgi, ja? Kas ir normāli. Jā, mēs jau nespratām īsti lietas ar noteikumiem, tāpēc atgādinām, ka šoreiz būs divi raundi, un katrā raundā komandā ir seši joki uzvar komandi, kas sasmējās vismazāk reizes. Precīzi, precīzi. Kas mums šodien viesis ir, kas mums tur sanāk, kas nāk mums? Nu, var teikt, ka YouTube karalis? Jā, nu mazais īsais tievējs čigāns Niklaus, nu viņš tā pats saka par sevi, treņtārpā un čībās vienmēr ir. Ideāli, un tad viņa komandas biedrs savukārt būs garš jau. 20 gadīgais, bet pēc pasa 16 gadīgais, 2-metrīgais Jorits. Jā, ideāli. Sveicināts. Čau, Jorit. Čau, Niklaus. Tu tiešām esi 2 metri? Gandrīz vēl nedaudz jāpaugās. Jorets mums... Porziņš. Jorets Porziņš, jā. Nu man visi kaimiņi saka, kad... vai tu spēlē basketbolu? Vai tu spēlē basketbolu? Tu vari iedot vienu? Nē, nē, vēl labāk? Aha, vēl vienu. Yeah. Jā, tie ir. Nu, nu tad, ko mēs darīsim? Bliezīsim. Bliezīsim joks vaļā. Joks, labākos joks Latvijas YouTube'ā. Iespējams. Divi tirliņi pret diviem profesionāļiem. Precīzi. Sveiks, Jortmund. Sveiks, Laurmund. Teiksim tā. Kā ir? Ir labi, cieši un... Galvenais, ka cieši. Esi gatavs, ja? Esmu gatavs. Tad, ja tu pasmējies, tu uzreiz ej ārā. Labi. Tā pauta taisi, ja? Mhm. Es sāku. Tu sāc? Jā. Pagad, man ir jāskatavs. Nu, pirmais būs tāds iesildošais. Mhm. Acīs? Jāskatavs. Nu, jā. Ok, uzdekam. Kas tev un Niklām ir kopīgs? Kas? Meitene. Ok. Ok. Tagad es? Mhm. Nu, aiziet. Tu tā jau uzreiz bliez ar youtuberiem sāc. Es sākšu ar kaut no... Paša gala. Kad saule nodzisīs, visas saules brīļu firmas bankrutēs. Kam tur zvana? Saules brīļu firmas? Ok. Kā sauc suni, kurš prot burvi trikus? Labraka dabradors. Mmm. Es biju gaidījis kaut ko saistīt ar mūsu iecienīto iluzionistu, bet nu, nē, bija tā, ok. Tu esi arī gatavs nākamajam. Kādu VPN izmanto vienredzes? Rakciema? VPN. Kas ir VPN? Tas ir tas, ko tu izmanto, lai neviena Latvijas valdība tevi nevarētu izsekot to, ko tu meklē internetā, kāpēc tu reģistrējies Telegramā un vispārējo. Mhm, ok. Es esmu gatavs. Šis arī tāds vieglais, zin kā, priekš pirmā raunda. Nu, es tev arī tāds dot, jā. Kurkulis. Cilvēks, kuram pazudis iepirkuma maisiņš. Kurkulis. Šis atgādina... Vienu Facebook lapu, vienu tādu fórumu Facebook, kā to sauc? Boomeri to sauc par fórumu, bet atgādina vienu tādu. Labi, tad es... Ko? Šis ir reāls stāsts. Man no iepriekšējais epizodes pavaka atmiņā tas, ka tev patīk stāstīt reālo stāstu. Tur bija par rīsiem un frī kartupeļiem, tie, kas nav noskatījušies. Un mans joks arī ir reāls stāsts, kurš notika Čiekurkalnā, bet šis nav svarīgi. Labi, es sākušu. Ko teica Maksimas pārdevēja, kad sieviete pārdomāja pirkt burku? Mēs piedāvājam, jūs atsakaties. Ko es jau čekāt mainoties?
Jā, es tad mēs mainījām. Ir 3 un 3. Jā, šajā. Kur tās es joku? Jēs! Kā sauc Roni, kurš izglāba jūrnieku vētrā? Varonis. Es jā. Tik viņš iet ārā. Bet viņam nav ko mainīt, tāpēc mēs varmājam ar roku. Viņam tāpēc jāpaliek, es varu. Svarbus mums vienu. Nav joks viņiem vairāk. Jā, tā paliek, paliek. Pasaki to tagad. Es varu vienu vismaz vēl pateikt. Skies, skies. Nē, tu paliec, tāpēc. Tā kā, skies. Tā kā pirmajā raundā komandē ir 6 joki un Jorets izstāsies jau uz 3, tāpēc tu paliec un nemainies. Aha. Ja divi vegāni kaujās. Vai... ja divi vegāni kaujās, vai viņiem ir bīvs? Tā kā katram no komandas ir 3 joki jāizstās un Lauris to jau izdarīja, tad es palieku šoreiz un nemainos. Joks no manis. Kā sauc Džeku, kuram dzīvē ir maz seksa? Džeks, kurš brauc ar Volvo. Okay. Okay. Zini, es ar man vienais dabūju ar elektrību. Šokējoši pieredze. Dēls, es arī gribu saldējumu, bet pietiek tikai Hektoram. Kā sauc Joretu uz zaļu kostīmu? Boret. Kas viņš? Borec. izmējāmies. jā, ne, bet ir, jā, izmējāmies, jā, ejam, mainam, jā, nākamais rounds. Es domāju, mainam, šis bija labi. Esi sveicināts atpakaļ. Sveicināts. Jā, pirmais rounds ir noslēdzies. Ar nešķirtu. Armanda, paldies. Paldies. Niklā, paldies. Paldies. Atpakaļ ir spēcīgākie, vai ne? Precīzi. Šo tagad jau pierādījām. Tas bija ar... Okay. Labi. Otrais rauns ir noslēdzošais rauns. Un mums ir jādzer ūdens. Pilna mutē ar ūdeni. Ok. Labi. Tajā mirklī, kad, piemēram, es stāstu joku, jā. Tad jāizdzer ūdens. Bet tā, ka riktīgi pilna mutē, ja? Jā. Tā, ka jau gandrīz nu... līst ārā. Jā. Ja? Jā. Davai. Tā, kurš? Tev jādzer. Man jādzer. Ok. Aitām vienmēr ir plāns B. Un vitamīnam vienmēr plāns C. Normāli, ne? Jā. Tev arī rīt nost. Tiem, kas domāja tagad, ka es te... Arī jūs paši pamēģiniet 2 minūtes ar ūdeni mutē un neelpot, nu? Ā, tu neelpoji? Jā. Tu gribi... Nu, tas toči nebija rēcīgi, rēcīgi. Kas? Ka tu neelpoji. Nu, tas man palīdz. Nē, nu labi. Nē, nu tā. Kas sanāks,
esi gatavs. Kas sanāks, ja sakrustot Nikolāvu ar Armanda apakšbiksēm? Tommy Klein. Dzīvi. Klein? Klein. Klein. Es ļoti atvēru. Ā, nē, varbūt tur bija joks iekšā, es nezinu. Tur varbūt bija. Nu, labi. Es, nu, iedzer. Nu, cik, nē, tas jā, ir normāli, viss kārtībā. Iedzer. Tā. Paldies. Man ir divi joki. Priekš teis. Ja? Es aizmirsu joku. Pagaid. Reāli aizmirsu joku. Pagaid. Ā. Tu maksāsi skaidrā vai ar karti? Nē, piedzēries un ar globusu. Ko policists saka? Kad redz, ka pa ielu staigā Ingus no kendamām. Lūdzu, nemētā koku. Pat nesvīst nemaz. Kā Līga zināja, kad Aci ir raudājusi? Viņai bija slapjas ūsas. Es jūtus iekala šeit. Košlini sēdi pirms tam? Zini, Zalan, ļoti labi. Nu viss, tad tu esi gatavs, jā? Mhm. Esi gatavs, solu. Solu. Mhm. Jā, pagaidīsim man, varmēr viņš vars. Es varu sākt, tās tīk. Labi. Kā atšķirt īstu Evelīnas Parkeras reklāmu no fake? Īstas reklāmas beigās viņa tev iedos bučiņu. Ok, šis... Veronikas spļāviens. Arūdu, ļoti labi, ļoti labi. Pamata Džeka vieli. Džeks plumulē bija. Jā, izpildējās tik. Tā ir tagad iedzer ūdeni. Ok, davai. Šodien uzstāsies Lauris Reiniks un Liena šo masē. Nā! Klasika, zini? Šireiz ir klasika. Šis ir klasiskais jociņš. Lauris Zalāns bez smadzenēm. Daunis Zalāns. Bet nudrējies. Bet knapi. Es bišķi paspļāvu bišķi. Ok, jā. Armandi? Jā? Labi. Gatās? Ko teiks Prusaks, kad rekomēs pirmo tramvaju? Es esmu pirmais Rīgā. Ok. Tas slow motion, ko tu redzi tajā brīdī, ka tev armis pļaujiegā rūdens sejā. A kāds ar pukas vēl izvien, es šeit sēžu krēslā, es esmu apspļājus visus pēc kārtas. Nu, tev tā tradīcija. Ok. Labi, es jau prāt. Nu, spēr ārā ar mani. Nodarbojoties ar seksu, tu zini, kādā pozā var dabūt neglītu bērnu? Tu nesini? Es arī ne. Pajautā savai mammai. Man! Tu esi nenormāls. Tu esi nenormāls, Arman. Ko tu saki, kad mēnesis aptiek, ka nevar paēst? Gribu vairāk saules. Mmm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 m
iztēlojies. Pretī tev sēž vairāk cilvēki, bet tu gribi pasaukt to, kas tev sēž tieši pretī, ja? Evo pretekli! Es... vienkārši, Armand! Saldus! Sapņus novēl pilsētas doma. Man ir vēl viens. Paspēj iedzert vēl kaut ko. Aktrisa ir bisaktrisa. What's nice is nice, man. This is that good. What's perfect is perfection. This is such a good perfection. It's good. Šī bija slapjākā epizode līdz šim. Paldies, ka noskatījāties. Bet man liekas, ka ir nešķirts pareizi. Jā, tāpēc noskatījās, ka būs uzvarēja. Cik maksā Niklā Mičuļa dzīvokļa īre? 600 super vivas saldējumi. Tas bija labs. Ar ko atšķirās Armands no Joreta? Vismaz vienam 100% patīk meitenes. Pagāju, pirms turpinām noteikti uzspēdīt poziņu like, subscribe. Jā, turpinām šo šovu, būtu 33. šovs. Tā kā paldies, ka skaraties un ko tu gribēji teikt, Lauri, Niklām un Joreta? Es viņiem abiem gribēju pateikt. Dēliņam ļoti patika Karlsons, bet tētim vajadzēja. Motoru, lai vai motoru. Nu, bet to propelleru. Nu, to helikopteru, to, kas aizmugurē viņam bija. Bet tas gan drīz izdevās. Kas? Joks. Ā. Varbūt Joritam kaut ko. Varbūt nākošreiz. Varbūt kāds būs. Kādas mežacūks mīt Bauderajā? Mežacūks ar adatām? Ar to pietika. Pierādīja. Okay, paldies, ka noskatījāties. Nē, skatījies. Kaimiņ, kāpēc tev kaķis laiku ņaud un čīkst un bļauj? Nu, kas ir, es viņu mazgāju? Nu, es arī savu kaķi mazgāju. A manē es neģaudu. O tu savējo arī izgriezi? Paldies, ka noskatījāties. Gaidiet nākamo epizodi. Paldies viesiem, Jorets, Niklaus. Šis bija Armands. Paldies, Rieka, paldies. Tiekamies nākamajā epizodē. Čau. Thank you.